Labadiena visiem! Šoreiz mani metamie kauliņi ir atveduši uz Jūrmalu, Majoriem. Priekšā jūs redzat Majoru dzelzceļu staciju. Un es došos Jūrmalā uz Jomas ielu. Tā ir centrālā gājēja iela. Un pa šo ielu iesākumam es arī pastaigāšos. Ja runā nedaudz par Majoriem, tad Majori ir Jūrmalas centrālā daļa, 24 km no Rīgas. Izveidojušies kā rīdzenieku un ārzemju turistu izklaides vieta ar promenādēm, viesnīcām, restorāniem, vasaras kafejnīcām un citām izklaides vietām, kuras jāsaka diemžēl ir padārgas. Iegāja vienā no restorāniem, tur cenas svārstījās otriem ēdienam sākot no 20 eiro, līdz citā vietā jau bija 30 eiro. Man pašam tas nav pakabatei, tāpēc es ieiešu nelielā veikaliņā, kuru tūlīt dēļ jums parādīšu, un tu var ļoti lēti dabūt picas, speķa pīrādziņus un citus izstrādājumus. Tas ir veikaliņš atrodas uzreiz, gandrīz kā sākas Jomas iela netālu no stācijas. Tagad es došos apskatīties kultūras centru. Šeit arī notiek pasākumi, tur gan es neesmu bijis nekad ne uz vienu pasākumu. Vēl nedaudz par Majoru nosaukumu. Kā internetā rakstīts, Majoru nosaukums radies no Majoru mūžas. Tā rašanos skaidro ar to, ka 17. gadsimtā viens no mūžas īpašniekiem, Firksiem, pēc dienesta pakāpes bijis majors. Vai arī nosaukums darināts no vārda majorāts. Izbrīnīja arī tās nelielas restorāniņš Uzbekistāna. Un šeit var apskatīties, cik uz Jomas ielas maksā saldējums. Te būvē jaunu ēku. Šis ir hoteli Jūrmala, tur iekšā atrodas arī baseins, saunas. Savukārt šī ir tāda maza viesnīciņa, šeit es arī paliku pa nakti, un blakām atrodas Kroks Zelta teļš. Kā man stāstīja, viņš esot pazīstams jau no padomju laikiem. Bet šeit es dodos uz Jūrmalu. Tepat ir arī Jūras iela. Majora apbūve starp Jūras un Jomas ielām sniedz spilgtu priekšstatu par Jūrmalas arhitektūras stilistiku. Un te jau es esmu Majoru pludmalē. Kas man izbrīnīja, šie divi pusauģi, kuri taisīja kaut kādu tur būvi. Nekad tādu skatu nebiju redzējis, jo parasti tādas lietas bērni ir darījuši. Bet pludmalē esmu bijis ļoti daudzas reizes, neskaitāmas, bet tādu skatu vēl nebiju nekad redzējis. Protams, cilvēku skaitu nevar salīdzināt ar padomju gadiem un vēlākajiem gadiem. Toreiz cilvēku bija ļoti daudz. Meklēju internetā,
kādu fotografiju no tiem laikiem, tagad, diemžēl, nevarēju atrast tā uzreiz, bet varat noticēt, ka cilvēku tiešām to laiku bija ļoti daudz, tagad cilvēku ir ļoti maz. Un pastaigājoties pa pludmali, ļoti daudz dzirdēju ukraiņu valodu. Tas man arī nedaudz izbrīnīja. Es biju domājis, kad vairāk dzirdēšu angļu valodu, franču valodu un tādas valodas, vai arī krievu valodu, bet nē, bija ļoti daudz dzirdama ukraiņu valoda. Majoru pludmales teritorija bija pirmā jūrmalā, kas 1999. gadā saņēma Eiropas zilo karogu un standarta certifikātu, kas apliecina atbilstību galvenajiem ekoloģiskajiem kritērijiem. Tīrs ūdens pludmalē, pludmales piekrastes kvalitāte, vides izglītība, kas paredz izglītojošu pasākumu organizēšanu, drošība, gādājot par glābšanas dienesta darbību un boju izveidošanu jūrā. Majoru kāpu zonā atrodas vairākas celtnes, kas saglabājušās no 19. gadsimta beigām un 20. gadsimta sākuma. Pa ceļam pafilmēju vēl tādas interesantas ēkas, kas man pašam likās interesantas. Bija pienācis pusdienlaiks, un es izdomāju ieturēt pusdienas, bet apstaigāju vairākas vietas, bet visas, diemžēl, izrādījās ļoti dārgas, un jau biju nolēmis braukt Lielupē uz Hesburgeru, jo Majoros viņi nav, Dzintaros nav, un dubultos arī, cik zinu, nav. Bet tad pamanīju šilti, uzraksts bistro, ar uzrakstu lēti un garšīgi, un izdomāju ieiet. Un lūk, šī te vieta, šādas te pusdienas, man izmaksāja 12 eiro. Un tagad es turpinu doties pa Jomas ielu, dodos Dzintara koncerta zāles virzienā un pa ceļam apskatu joprojām interesantas ēkas. Šajos kioskiņos, ko tikko redzējāt, pārdot visādus Dzintara izstrādājumus, un viņi maksā diezgan dārgi. Pa šo ielu jau tiku staigājis pavisam maziņš, kopā ar mammu, bet kaut kā no tiem gadiem šo baznīcu galīgi neatceros. Varbūt, kas zina, var uzrakstīt komentāros, vai kaut kādos 90. gados šī baznīca bija, vai arī viņas nebija. Un priekšā redzams slavenais Majoru, jeb Dzintaru, nezinu kā pareizi, globus. Pie viņa daudzi pieskarās, iedomājās vēlēšanos. Arī manā klātbūtnē tā notika. Un te ir skats uz Jomas ielu no otra gala. Tas man arī par Majoriem viss. Paldies, ka skatījāties. Ceru, ka abonēsiet manu kanālu un uzspiedīsiet pogu patīk. Lai jums jauka diena. Atā!